aicināti jaunsargi! Aizsargs! Godātie barikāžu, ugunskura pasākuma dalībnieki. Mēs simboliski iedegsim uguni. Ugunskura, kas mūs domās un atmiņās sasaistīs ar barikāžu laiku. To laiku, kas ir vecāki gados, saucam par būt vai nebūt laiku, kad izšķīrās būt vai nebūt brīvībai. Un es ļoti vēlos šodien, lai šajā simboliskajā mirklī, ja uguns ir simbols, tas mūs silda, tas mūs savieno ar to cilvēku sirdsdegsmi, kas aizstāvēja mūsu brīvību. Un jau uz mirkli jūs jaunsargu un skolnieku sirdīs būs šīs sajūtas, ka mēs esam vienot ar to laiku, un būs šīs sajūtas, ka mēs esam atbildīgi par šodienu. Es būšu gandarīts. Gandarīti būs arī tie, kas stāvēja uz barikādiem. Tie, kas nemirkli nešaubījās, ka nav svētākas lietas par brīvību. Tā ir arī jūsu brīvība. Stāviet viņas sardzē. Un lai šis simboliskais ugunskurs paliek jūs atmiņās kā kopības brīdis. Mūsu visu vienotības brīdis.